Uz durvīm Latvijas universitātes ēkas Aspazijas bulvārī augšējos stāvos uzlīmēts, ka telpas pat labi ir slēgtas. Viņi mums ieteica slēgt, mēs to arī izdarām. Universitātes pārstāvis stāsta, ka eksperti, kas veikuši sākotnējo ēkas apskati, vēl nav devuši galīgo slēdzienu par to, vai mācīties šajās telpās ir droši. Līdz ar to arī mūs iekšā neielaiž. Ēka ir veca un administrācijas vadītāja ieskatā situāciju pasliktināja autobusu braucieni pa Bruģi papildus tramvajam, laikā, kad remontēja Brasas tiltu. Viņš sagādāja diezgan lielu vibrāciju un tā rezultātā sāk parādīties plaiss tieši augšējos stāvos. Un pēdējā vasaras sākumā tātad plīsa viena sija, koka sija, un tad mēs novērojam plaiss. Protams, mēs uzreiz uzaicinām ekspertus, lai veic pārbaudi, kā šīs telpas ir izmantojamas un ko mums tālāk darīt. Tātad tika veikta ekspertīze un tika ieteikts, lai novērstu pārslodzes riskus šīs 4.5. stāva telpas radio ielas posmā. Tātad slēgt, tur gan mums pārsvarā bija administratīvās telpas, darbinieki tika izvietotas citos ēkas stāvos. Sākotnēji universitāte sola atsūtīt fotogrāfijas, kurās esot redzami sienu atsegumi un tas, kā ēka brūk. Taču vēlāk konstatē, ka fotogrāfijas esot pazudušas, tāpēc nav ko parādīt. Konkrētās fakultātes, kas atrodas šajā telpā plānotas pārcelt uz kompleksu Torņakalnā, tiesa no nākamā gada septembra. Tas nozīmē, ka vēl šis studiju gads būs jāizvada esošajās telpās un rūpīgi jāpārplāno studiju process vai kritiskā situācijā jāmeklē kāds rezerves plāns. Aiz šīm durvīm atrodas arī vairākas lekciju telpas, kurās nākamnedēļ plānoja atgriezties ekonomikas studenti. Viņiem esot rastas telpas citos ēkas stāvos. Vai tā varēs iztikt visu akadēmisko gadu, rādīs ekspertu atzinums. No tā arī būs atkarīgs, vai remontdarbi vispār būs. Tas būs izlemjams, protams, ka tie ir ieguldījumi, jā, bet tā kā mums ir ar nekustamo īpašumu attīstības plānu, ir jo valdības lēmums par, un šī ēka arī ir atsevināšanas plānā, jā, jo mums nav vērts ieguldīt lielus resursus, labi, skaistas ēkas ar vēsturi, jā, bet mūsu pamatmērķis ir studijas un zinātne. Vecās ēkas esot nolēmts atsevināt. Tas nozīmē, ka tās drīkstēs laist publiskā pārdošanā un naudu ieguldīt jaunās infrastruktūras attīstībā. Vita Anstrete, Niklavs Rubenis, Latvijas televīzija.